Kā jau minējām, šodien parlamentārieši balsos par nākamo valsts prezidentu. Šorīt sazināsimies ar visu partiju Saeimas frakciju vadītājiem vai to vietniekiem, lai skaidrotu viņu pozīciju attiecībā uz trim izvirzītiem valsts prezidenta kandidātiem. Un šobrīd esam sazvanījušies ar partijas progresīvie Saeimas frakcijas vadītāju Kasparu Briškenu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, partija progresīvie ir izvirzījuši savu kandidāti, Elīnu Pinto. Nu, skaidrs, ka sagaidāms, ka visi partijas biedri arī balsos par šo kandidāti. Bet kāda ir jūsu prognoze par Elīnu Pinto, viņas izredzēm un vai vispār šodien tiks ievēlēts valsts prezidents? Nu, katrā ziņā nezīlēsim rīta kafijas biezumos. Es domāju, ka visiem kandidātiem ievēlēšanas iespējas ir vienlīdzīgas. Mēs zinām, ka ir vairākas frakcijas, kas, protams, nav izrazījušas kandidātu, kas nav arī apliecinājušas nepārprotam atbalstu kādam no trīs gana cienījumiem kandidātiem. Līdz ar to es domāju, ka šī diena būs ļoti interesanta ar zināmu neprognozējumības elementu, tāpēc es noteikti atturēšos šajā brīdī prognozēt, kurš tad dienas beigās būs uzvarētājs, bet katrā ziņā no tādas demokrātijas viedokļas esmu gandarīts, ka mums ir šī sāncensība. Vakar, es domāju, sabiedrībai bija arī labas iespējas novērtēt trīs kandidātus savstarpējā diskusijā, un tāpēc, protams, Elīna Pinto mūsuprāt ir labākā kandidāte, viņa ir nedalīts mūsu frakcijas atbalsts, un es ļoti ceru, ka dienas gaitā arī citas frakcijas to novērtēs. Bet jūsu prognoze, vai vispār tiks ievēlēts šodien valsts prezidents? Es domāju, ka ir gana liela varbūtība, ka tas šodien notiks. Es domāju, ka tas būs garāks process, nevis pavisam vienkārši un jau pirmajā balsojumā katrā ziņā būs interesanti. Sakiet, lūdzu, vai esat jau arī modelējuši situāciju, ja tomēr Elīna Pinto pirmajās kārtās neseņem vajadzīgo balsu skaitu un izkrīt no tālākajiem balsojumiem, kā rīkosies progresīvie? Protams, mēs esam gan frakcijā, gan plašākā kontekstā modelējuši dažādas scenārijas. Atkal īpaši ņemot vērā, ka ir vairākas Saeimas frakcijas, kas nav šobrīd vēl atklājuši savas kārtas, kas faktiski to darīs, lems par šiem balsojumiem tikai īsi pirms pašiem balsojumiem, kuri iespējams varētu būt vairāk. Tāpēc, protams, scenārijus esam analizējuši. Mēs, protams, uzskatām, ka Elīna Pinto ir visspēcīgākā kandidāte. Darīsim visu un arī līdz šim sarunās ar gandrīz visām Saeimas frakcijām esam uzsvēruši, ka Elīna Pinto šajā gadījumā ir ļoti spēcīga kandidāte. Kandidāti, kur iespējams nebija plašākai sabiedrībai, tik zinām kā pārējie divi kandidāti, bet es domāju, ka šo divu nedēļu laikā Elīna Pinto ir uzmirdzējusi arī uz sabiedriskās skatuves, ir stāstījusi sabiedrībai par savu redzējumu, gan attiecībā uz drošības jautājumiem, attiecībā uz ilgtspējas jautājumiem. Elīna Pinto ļoti akcentējusi arī jauniešu politikas jautājumus, un es domāju, ka tie ir pietiekami pārliecinoši argumenti līdz ar viņas profesionālo, arī starptautisko pieredzi, lai dienas beigās mēs varētu tomēr sasniegt Elīnai Pinto labākus rezultātus šajās vēlēšanās. Jā, skaidrs, ka priekšvēlēšana laiks ir dažādu aizkulišu sarunu laiks. Arī noteikti ir aizkulišu sarunas, kā noprotams, neizpaliks šodien. Bet vai pēc šīs dienas balsojuma ir gaidāmas kādas pārmaiņas, kas valdībā, valdošajā koalīcijā, kas arī ir izskanējis publiskajā telpā, un vai partija progresīvie redz, ja nu dien šādas pārmaiņas notiktu savu vietu nākamajā koalīcijā? Nu, protams, mēs atturamies nu, tādā ļoti lineārā veidā šos divus notikumus sasaistīt, lai gan es pilnīgi piekrītu, ka ņemot vērā šīs valdības, esošās koalīcijas, diezgan ierobežoto rīcības spēju. Un mēs, protams, kā progresīvi jau to norādījām jau rudenī, kad mēs signalizējām savu gatavību būt daļa no koalīcijas, kad mēs signalizējām, ka progresīvie šādā koalīcijā ienestu līdzsvaru elementu un arī, protams, dinamismu mūsu idejas. Šobrīd mēs esam par pusgadu pieredzējušāki. Mēs Saeimā esam apliecinājuši, ka mēs esam daļa no ļoti spēcīgas opozīcijas, kāda iespējams Saeimā līdz šim vēl nav bijusi, gan attiecībā uz saturisko debašu kvalitāti, gan attiecībā uz tiem konkrētajiem profesionāļiem, kas šajā gadījumā pārstāv progresīvo frakciju. Līdz ar to, protams, kā politisks spēks, mēs esam atvērti, lai iegūtu pēc iespējas lielākas iespējas realizēt mūsu programmu, realizēt mūsu solījumus vēlētājiem. Es domāju, ka šajā gadījumā, kad daudzas lietas Latvijā stagnē, ka koalīcija plosa iekšējas nesaskaņas, šīs prezidenta vēlēšanas ir viens tāds katalizators, kas tikai atspoguļo šo
valdības rīcība nespēja daudzos jautājumos, nespēja virzīt uz priekšu ļoti svarīgas reformas. Briskenkungs, mūsu laiks strauji iztek. Finalizējiet, lūdzu, savu domu. Jā, nu katrā ziņā es uzskatu, ka šajā gadījumā valsts prezidenta vēlēšanas, protams, var kalpot kā zināms katalizators tam, lai mēs krietni plašāk paskatītos uz to, kā Latvija nodrošinātu veiktspējīgu, sadarboties spējīgu, saliedētu valdību. Tieši tikpat saliedētu, kāda bija mūsu hokeja.